Mierīgi, bez iebildumiem un skaļiem konfliktiem. Tā šodien valsts ieņēmumu dienesta muitas pārvaldē raksturo noskaņu robežkontroles punktā Pāternieki. Baltkrievijā reģistrēto automašīnu šoferi iebraukt Latvijā mēģināja tikai ap pusnakti, kad liegums ieceļot tikko stājās spēkā. Tas bija konkrēti 4 mašīnas. Burtiski tas bija tur. Pirmā pusstunda pēc pusnakts. Nekādas ažiotāžas nav un arī nebija. Burtiski tur dažas mašīnas. Pēc pusnakts, kuras gribēja iebraukt, kuras pienācās atgriezt atpakaļ, nu, tie bija, cik var saprast, cilvēki, kur domāja, ka viņi uzspēs, viņi neuzspēja. Turpmākās dienas gaitā mēģinājumi ieceļot nav konstatēti. Savukārt izceļošanas rindā teju katrs trešais auto reģistrēts Baltkrievijā. Par jaunajiem noteikumiem šoferi informēti un jau prāto, kā likumu apiet. Jā, dzirdējām. Ko jūs par to domājat? Bet ko es? Es neko nedomāju. Kā būs, tā būs. Jums ir citas iespējas, kā atbraukt? Ar autobusu, mikroautobusu, caur Lietuvu var braukt. Var vispār nekur nebraukt un šeit darbu meklēt. Vizdēc rabotu izskat. Belaruskie mašīni za visu vrēmē neviena nepriehova. Baltkrievu mašīnas visu šo laiku neviena garām nepabrauca. Cik es redzēju pēc 12. Naktī. Kā Baltkrievijas automašīnas īpašnieks, protams, es attiecos noraidoši pret to. Mēģināsim iebraukt atpakaļ caur Lietuvu, ja izdosies. Ja Lietuvā arī aizvērs, tad bez mašīnas ar autobusu. Ir opcijas, pagaidām ir. Nu, pakašta ies. Jaunie noteikumi gan ir pieņemti koordinēti kopā ar Lietuvu, Igauniju un Poliju. Liegumā pieļauts tikai viens izņēmums, robežu šķērsot arī turpmāk varēs diplomātiskais transports. Tas mums atvieglo darbu. 83 mašīnas diennaktī vidēji. Nu, tas nozīmē, ka visas šīs darbības, kas ar viņām bija līdz šiem jāveic, ne robežu sardzēji, ne muitē nebūs jāveic. Un viņi varēs pievērsties, piemēram, kravas auto vairāk. Līdz šim ar Baltkrievijā reģistrētām numura zīmēm punktā Krāslavas novadā vidēji diennaktī ieceļoja ap 100 automašīnām. Pārstrādā tie ir cilvēki, kas brauc strādāt, piemēram, šie paši šoferi, kas stāv rindā kravas auto, brauc no Baltkrievijas, piemēram, uz Lietuvu. Tāpat arī bija kaut kādi citi cilvēki, kuri kaut kur tālāk brauc strādāt. Nu, tādi klasiskie turisti, tā bija mazākā daļa. Liegums iebraukt Latvijā ar Baltkrievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem caur Latvijas, Baltkrievijas un Latvijas-Krievijas robežu šķērsošanas vietām noteikti stājoties spēkā Eiropas Savienības regulai. Sankcijas pret Baltkrieviju salāgotas ar Krievijai noteiktajiem liegumiem, tāpēc skar arī vieglā transporta nozari. Mēs kā Baltkrievi uzskatām, ka laikam tomēr nepareizi, kas saistīts ar personīgo transportu. Mēs nepērkam un nepārdodam mašīnas. Šī ir mūsu mašīna, kas ir pārvietošanās līdzeklis. Tādām mašīnām varēja arī atļaut. Šonedēļ Tieslietu ministrija izstrādā likumprojektu par liegumu Baltkrievijā reģistrētiem transportlīdzekļiem, Latvijā uzturēties arī ceļu satiksmē un šķērsot valsts robežu tranzītā. Plānots, ka izvairoties no prasībām, auto var konfiscēt un nosūtīt uz Ukrainu. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.